Notikumu Ukrainā tātad ir augstais karš starp Krieviju un Eiropas Savienību, taču neviens ārējais spēks nevar pašu Ukraiņu vietā atrisināt asiņainos un vardarbīgos notikumus valstī. Tavakar redzīmā sastrēgumu stundu atzina vairāk ārlietu eksperti. Un mūsu studijā šorīt bijušais ārlietu ministrs Jānis Jurkāns. Labrīt! Labrīt! Šorīt situācija Kijevā ir mierīgāka, ir sākšās sarunas starp opozīciju un Janukoviču. Kā jums šķiet, vai tas ir solis jau uz labo pusi, vai nekāda risinājuma tuvākajā laikā nebūs problēmai? Es domāju, ka vienmēr, kad tiek pārtraukts kardarbības asins izliešana, tas ir progress. Problēma ir, manuprāt, tajā aspektā, ka opozīcija ir diezgan grūti pareģojama, jo opozīcija ir dažādi spēki, domāju tie, kas piedalījās vakar sarunās ar prezidentu Janukoviču, nekontrolē pilnībā situāciju Maidānā, un mēs zinām, ka opozīcijā ir ļoti radikāli cilvēki, un es pieņemu, ka mēģinājumi situāciju destabilizēt būs ļoti nopietni, tā kā priecāties un domāt par to, ka nu, karš ir beidzies, jeb šitā pretī stāvēšana varai ir beigusies, es domāju, stingri pāragri. Bet šis pamiers ir tāds īsts, vai tā ir tomēr tāda varbūt nedaudz spēlēšanās, Janukoviča spēlēšanās ar opozīciju? Es domāju, ka Janukovičam vismazāk gribas spēlēties šobrīd, jo viņa pozīcijas ir ļoti vājas. Es domāju, ka visi tie nemieri, tas jau nav tikai Kijevā, bet tie nemieri ir pārņemuši arī lielu daļu rietumu Ukrainas. Tagad tas viss ir ļoti nopietni, manuprāt. Un šobrīd nav tikai Janukoviča cīņa pret opozīciju, bet arī pret Eiropas Savienību. Jo, kā jūs zinat, šodien uz Kijevu brauc trīs lielu valstu ārlietu ministri un mēģinās sarunāt ar Janukoviču par situāciju stabilizēšanu. Bet, principā, ja Eiropas Savienībai nav naudas, ja viņai nav to instrumentu, tad stabilizēt situāciju laikā, kad Ukrainā ir ļoti liels ekonomisks problēmas, būs diezgan grūti. Tāpēc jautājums ir, cik spēcīgi ir šie te argumenti Eiropas Savienībai un amerikāņiem. Kā liekas, šobrīd ir tikai kaut kādi politiskās svirs. Nu, var jau būt, ka pēdējā laikā Eiropas Savienība kaut ko ir izdomājusi, bet domāju, ka nē, jo principā Eiropa un Rietumi gaidīs, kamēr Janukovičs iet mājās. Vakardienu redzīmās sastrēgums, un jūs teicāt, ka tas patiesībā ir augstais karš starp Krieviju un Eiropas Savienību, un Eiropas Savienība nav izdarījusi savu mājasdarbu, aicinot šo līgumu parakstīt, neizvērtējot visas sekas. Vai tiešām šie vardarbīgie protesti bija paredzami? Es domāju, ka jā, jo bez mazai nākamā dienā, kad Janukovičs neparakstīja sadarbības līgumu ar Eiropas Savienību, Maidāns jau bija gatavs. Un jautājums, kāpēc, kas to visu tik veikali organizēja, tā tālāk. Bet runājot par Ukrainas gatavību Eiropas Savienībai, es domāju, ka visi, kas rūpīgi sako Ukrainas politiskās dzīves attīstībai, saprot, ka Ukraina ir diezgan tālu no Eiropas līmeņa. Jāsaprot arī tas, ka kultūrāli Ukraina ir principā daudz, daudz tuvāk Krievijai, jo Krievijas pirmsākumi bija Ukrainā, Kijevā, un nekā Eiropas Savienībai. Un es domāju, ka nākotnē Ukrainai vajag attiecības ar Eiropas Savienību, bet nevis līdzdalība Eiropas Savienībā, jo būtībā šī lielā Ukraina nav pa zobam liela Eiropas Savienībai, kurai pašai ļoti liels problēmas šobrīd. Un ja mēs arī skatāmies uz Ukrainas politisko kultūru, es nezinu otru valstu, kur parlamentā tik bieži kautos, kā viņi dara Ukrainā. Tāpēc viņam tā kā drusku būtu jāmācās diskutēt, debatēt. Es esmu gatavs mirt par to, lai tev būtu tiesības izteikties, nevis dot tev pa muti publikas priekšā, vai ne? Un tas ir, kas notiek. Un domāju, ka nevajadzētu Ukraina pretī stātīt Krievijai. Vajadzētu saprast, ka Ukraina būtībā vienmēr būs tuvāka Krievijai nekā Eiropas Savienībai. Un tāpēc jāizdomā formulu, kā sadarboties Eiropas Savienībai ar Ukrainu, nevis mēģināt viņu raut no Krievijas it kā nagiem.
Nu tā. Bet sakiet, kas šobrīd ir galvenais iemesls tomēr? Jūs sacījāt, tad, kad Janukovičs atteicās parakstīt līgumu ar Eiropas Savienību, tad uzreiz Maidans bija gatavs, bet korupcija, ko piemin ļoti daudz protestētāji, nabadzība un arī zan, nacionālais jautājums sadalījums starp rietumiem un austrumiem Ukrainā. Kas ir galvenais? Vai visi šie aspekti ir vienlīdz nozīmīgi, kas arī sašķaļ opozīciju? Nākamā dienā pēc neparakstīšanas lozungs bija Ukraina ir Eiropa. Pēc tam, pēc pāris dienām, lozungs bija nost ar korumpēto varu. Un es uzskatu, ka lielākā problēma Ukrainas cilvēkiem ir tā apziņa, ka mums ir ļoti korumpēta vara. Un Janukovičs ļoti korumpēts, kurš ir saistīts ar ekonomiskām struktūrām, viņu dēli ir ļoti bagāti kļuvuši viņu valdīšanas laikā. Tāpēc tas galvenais naids cilvēkos ir, ka mēs esam nabadzīgi, mēs esam trūcīgi un kāda neliela daļa mūs apzog nemitīgi. Un tāpēc, es domāju, tas viss tā ir tā kā saplūdus kopā. Jautājums ir, vai Janukovičs saprot, ka ja viņš neaiziet tagad pats brīvprātīgi, tad domāju, ka šie nemieri turpināsies un Ukrainā būs ļoti sarežģīta politiska ekonomiska situācija. Tad jums liekas, ka viņš varētu piekāpties un aiziet? Es domāju, ka jā, jo saprotiet ir arī tas, ka ja Eiropas Savienība un amerikāņi tagad nobloķē rēķins un šie vīri netiek pie savas naudas un ne tikai Janukovičs, kas pārstāv bagātos cilvēkus, ja tie sapratīs, ka viņi ir atslēgti, atrauti no Eiropas bankām un viņam tur jāmīcās pašiem savā sulā, es domāju, ka viņi upurēs Janukoviču, lai nenokļūt šinī sankcijās. Runājot par to, cik būtiski ietekmi šiem notikumiem ir uz Latviju, Baltkrievija ir ar diezgan līdzīgu situāciju. Varbūt tur šobrīd ir spēcīgāka diktatūra, varbūt tur nav tik liela nacionālā sašķeltība, bet jebkurā gadījumā situācija arī ir diezgan riskanta. Vai jūs pieļaujat, ka kaut kas līdzīgs varētu attīstīties Ukrainā tuvākajos gados, Baltkrievijā tuvākajos gados? Nē, jo Baltkrievija principā mīl savu prezidentu lielākā daļa. Lai ar cik tas neskanētu jocīgi, bet viņš ir demokrātiski vēlēts. Un Baltkrievi nav nacionāli sašķelti. Viņa ir ļoti viendabīga masa. Un šis nacionālais jautājums vienmēr visos laikos spēlēs ļoti lielu lomu. Un sevišķi tādā valstī ar tādu sarežģītu vēsturi, kāda ir Ukrainā. Tā kā es neredzu, ka Baltkrievijā kaut kas tam līdzīgs varētu notikt. Vai Latvijā iekšpolitiski Ukrainas jautājums var būt kā priekšvēlēšanu viens no kādiem, tā teikt, lozungiem, jo īsmā Latvijā, ja pavēro, kā publika reaģē uz izteikumiem par Ukrainu, tad ja Igaunijas prezidents laicīgi izsaka asu kritiku, tad viņš ir labais, tad, kad Latvijas kāda sametpersonas sāk izteikt kritiku, tad, ko tad mēs latvieši, ko tad viņi tur vispār saka? Bet, ziniet, mums ir jāsaprot, mēs esam NATO un Eiropas Savienības dalība valsts, un mums ir jāstrādā uz to, lai Eiropas Savienība runāt vienā balsī. Nu, ko nozīmē, ka prezidents pateica tagad, fuj, nu nevajag tā darīt, tas nav smuki. Nu, kas Kijevā kāds uzreiz sāk analizēt šo paziņojumu un kādi ir iespējamie draudi un kādas briesmas nāks no Latvijas puses? Nē, tāpēc mums vajag ļoti nopietni sākt domāt eiropeiski, nevis te tā izteikties, priekš publikas izrādīties. Redziet, tagad sanāk ārlietu ministra Briselē, jo Rinkēvičs tā ir inicējis. Nu, tās tādas muļķības. Nu, to jau tā kā varbūt tantei Bauskā pārdot, bet tā principā jau tas tā nav. Tāpēc... Tad jūsprāt, Latvija arī būs kopīgi nostāja Eiropas Savienību un NATO, un nekāda skaļa izteikuma no Latvijas puses arī nav gaidām cita. Nu, izteikumi gaidām, bet kādi jāiek tiem izteikumiem, ja principā Brisele ir tā, kas principā diktē Eiropas kopējo drošības un ārpolitiku. Ir ministra Leide Ashton, kas braukā uz Kijevu un mēģina pierunāt Janukoviču, tikai viņai redzēt nav tās naudas. Lietuva ir ļoti aktīva šajās sarunās.
Lietuva paziņojas, šodien ir sērdiena un šie visi žesti smuki, bet tie jau nekādā veidā nerisina situāciju Kijevā. Un Kijevā risinās situāciju tie ministri, kas šodien uz turien brauks. Liels paldies par sarunu. Paldies.